Sveicināti! Temats – ātoms un ātoma uzbūve. Šīs nodarbības tēma – ātoma kodola uzbūve, kodolspēks un kodola saites enerģija. Tātad šajā stundā, kuras temats ir ātoma kodola uzbūve, kodolspēks un kodolsaites enerģija. Tu uzzināsi, kā apzīmē ātoma kodolu, kā var aprēķināt kodolspēku un kodolsaites enerģiju. Vispirms noskaidrosim, līdz šim esam aplūkojuši to, kas notiek ātoma kodolu. Tas ir elektronus. Esam iemācījušies, kā elektronus izmantot, kā iegūt, atdalīt. Mūsdienās šīs sīkās daļiņas nav ieraudzītas, un tās visas teorijas ir izdomājis cilvēks. Bet balstoties uz šo domu, ir izveidotas ierīces, kas strādā. Un tas ir arī galvenais. Ātoms sastāv no kodola un elektrona apvalka. Ja elektrona apvalka riņķo elektroni, negatīvas daļiņas, negatīvi lādētas daļiņas, tad kodols ir pozitīvi lādēts. Sastāv no nukloniem, kas ir protoni un neitroni. Tātad iztēlosimies. Ja, šo ideju par ātomu, kodolu, kas sastāv no protoniem, kas ir pozitīvi lādētas daļiņas, un neitroniem, kuriem lādiņa nav. Un tad šeit apkārt ir šis elektrona apvalks, jeb mākonis, pa kuru tad riņķo negatīvi lādētās daļiņas elektroni. Protons un neitrons kopā sauc par nukloniem, bet tas, kad kodols ir pozitīvi lādēts, no nosaka protoni, jo protoni ir pozitīvi lādētas daļiņas. Protons apzīmēsim ar mazo burtiņu P. Tātad protoni, mazais burts P. Un tie ir pozitīvas daļiņas. Savukārt neitroni. Apzīmēsim ar mazo N. A neitroniem lādiņa nav, tie neitrāli. Un elektroni, kas riņķo apkārt, ir negatīvi lādētas daļiņas. Protons, tā kā ir pozitīvs, viņš veido arī pozitīvu kodolu. Un kodolu, jūs no ķīmijas jau zinat, apzīmē ar kādu noteiktu kodolu nosaukumu simboliem. Piemēram, ja jūs apzīmējat to ar šādiem simboliem lielais F mazais E, tas ir dzels kodols. Ja? Ja dzels, kā mēs viņu pazīstam, ķīmisko elementu periodiskās tabulās. Un ir ļoti daudz šo te kodolu apzīmējumu, tāpēc mēs apzīmēsim ar burtiņu X, ja, tas zem X var slēpties, kaut vai tas dzels kodols, un pierakstīsim arī tos lielumus, kas raksturo dzels kodolu. Tātad apakšējo kārtas skaitli apzīmēsim ar burtiņu lielais Z, savukārt kodola masu, atoma masu, jo kas arī līdz ar to apzīmēsim ar lielo burtu A. Nu un tā ātoma masa, tas nav nekas cits, kā šie te protoni un neitroni saskaitīti kopā. Jā, bet kas tad mums ir protoni? Protoni tātad šīs pozitīvi lādētās daļiņas, un protons mēs varam noteikt arī pēc tā, kad kārtas skaitlis arī apzīmē to, cik
kodolā ir protonu, un mēs šo formulu varam pārveidot tātad šādā veidā, ka kārtas skaits, kas ir patiesībā tas pats, kas protonu skaits plus neitronu skaits. Tā, nu, tātad šis te ir gan tas, kas ir atoma masa, jeb kodola masa, gan arī tas, kā mēs viņu nosaucam sākumā, tas ir nukleonu skaits. Nu, lūk tā. Nu, piemēram, ja mums ir dots hēlija atoms, hēlija kodols, mēs no ķīmiskā elementa periodiskās tabulas varam atrast šos noteikšos skaitļus. Hēlijs ir otrais pēc kārtas, un tā atoma masa ir 4. 4 atoma masas vienības. Nu, tad mēs varam spriest par to, ka hēlijam tā kodolā ir 2 protoni. Tā kā jebkura viela, jebkurš atoms ir elektriski neitrāls, tad tikpat viņam ir arī elektroni. Un nukleonu skaits tātad, kas ir arī atoma masa, 4 aptuveni, tātad viņam ir 4 šie te iekšā elementi, no kuriem 2 mēs jau zinām, 2 ir protoni, tad attiecīgi 4 mīnus 2, 2 protoni, ja, ir 2. Un kas tie 2 ir? Tie ir neitroni. Tātad hēlija atomam ir 2 neitroni kodolā. Nu, un vēl piemēram, tas, kas nav ķīmiskā elementa periodiskajā tabulā, kas tāda specifiskāka simboli kodoliem, ir tātad, piemēram, šis te P, tas ir protons, protona apzīmējums. Un, ja mēs viņu pierakstam līdzīgā veidā kā iepriekšējā piemērā, ar šiem simboliem, kārtas skaitli un atomu masu U vienībās, tad mēs varam teikt, ka tas ir arī tas pats, kas, jo mēs zinām, ko ūdeņradis arī ir pirmais elements, un arī tam ir viens protons. Nu, principā, protons un ūdeņradis viens un tas pats. Nu, un protonam, ja, tad, ja mēs atņemam no viens viens, mēs iegūsim to, kad neitronu protonā nav. Tāpēc, ka tas jau ir protons. Savukārt, piemēram, neitronu, ja mēs pieturamies pie mūsu iepriekš ieviestējiem apzīmējumiem, un apzīmējam neitronu ar mazo n, tad, nu, neitronu tāda mums ķīmiskā elementa periodiskā tabulā nav, tātad nula, nula viņam arī ir protoni, viņš ir neitrons, nu, līdz ar to nula plus viens neitrons dod vienu šo te nukleonu, kas tātad ir nula protoni plus viens neitrons, nu, kā jau viens neitrons. Un šos elementus, gan protons, gan neitrons, šos simbolus ir ļoti ērti izmantot kodola reakciju pierakstos. Nu, vēl piemēram, daži fakti svarīgi, ko var atzīmēt. Nu, piemēram, lādiņš. Lādiņš, jā, lādiņš. Kur izteica kulonos. Nu, piemēram, elementāra lādiņš ir 1,6, ja pamat vienība lādiņiem, 1,6 reiz 10 mīnus 19 kuloni. Tā kā arī ar mazo apzīmē elektronu, bieži vien šo negatīvi lādēto daļiņu, tad elektronam lādiņš ir pretējs. Tikpat liels ir protonam, un tie ir mīnus 1,6 reiz 10 mīnus 19 kuloni. Jā, tātad, ja mēs protonam lādiņu nosakam, tad tas būs 1,6 aptuveni reiz 10 mīnus 19 kuloni. Nu, neitronam lādiņa nav, jo tas ir 0 kuloni. Tā, nu labi, vēl piemēram par masām. Protons ir ļoti masīva daļiņa salīdzinoši ar pārējām, salīdzinoši elektronu, tad masa protonam ir
aptuveni 1,673 reiz 10 mīnus 27 kilogrami. Ja protona masa ir apmēram 1800 reizes lielāka par elektrona masu, iztēlosimies, cik tas ir, ja, liels skaitlis. Tātad masa elektronam aptuveni ir 9,102 reiz 10 mīnus 31 kilogramu. Fizikā ļoti svarīgi šos te kilogramus lietot, kaut gan ļoti mazas ir šīs masas. Tā, nu un vēl tātad, nu, protonam un neitronam apmēram līdzvērtīgi šīs masas. Nu, tālūk. Nu jā, un tad ir šīs U vienības arī, ja, piemēram, tam pašam hēlijam. Šis četri, ja, tad četras masas vienības ir četri U. Un tad mums ir jāzina, cik tad ir viena šī masas vienība, viens U. Un to var atrast otrā pusē formulu lapās. Kā masas vienība, pirmā atoma masas vienība. 1,7 reiz 10 mīnus 27. Kilogrami, protams. Nu tālūk ir šie tie skaitļi dažkārt noder arī aprēķinos. Viena ķīmiskā elementa atoma kodoli var atšķirties ar dažādu neitronu skaitu. Un, ja, piemēram, mums būtu hēlijs nevis ar četrām atoma masas vienībām, bet, piemēram, piecām, tas nozīmē, ka divu neitronu vietā šim hēlijam ir trīs neitroni. Tas nozīmē, ka šis jau skaitās hēlija izotops. Tad izotopi atšķirās ar to, ka tur ir atšķirīgs šos tieši neitronu skaits. Kopā zināmi aptuveni, ja mēs runājam par izotopiem, aptuveni 2700 dažādu veidu izotopu, un viņus arī mēdz dēvēt par nuklīdiem. Tabulās, ķīmisko elementu periodiskās tabulās un citās tabulās var atrast apmēram tādus stabilus 300 nuklīdus. Tātad 300 no visa šī lielā skaitļa ir stabili. Stabili tas nozīmē, ka viņi pastāv ilgākā laika periodā, tie nesabrūk, neveido jaunas atomus. Nu, ja mēs, piemēram, vēl paskatāmies dažādus piemērus, tad runājot, piemēram, par ūdens molekulu, ja, ūdens H2O molekulu, tad šīs molekulas pasaulē ir apmēram 99,985%, un, piemēram, pārējo daļu, kas tātad ir 0,015%, sastāda ūdens, nu tā teikt, izotops, tā dīvains gan, un tas ir deitērijs, iespējams esat dzirdējuši, deitērijs. Tad, piemēram, populārākie, ko bieži vien lieto, ir, nu ūdeņredi mēs jau zinām, bet tā kā tas ir arī līdzīgi tā kā protons, šos ūdeņredi sauc arī par protiju. Tad varbūt ūdeņredis, kurā ir tomēr viens neitrons, un šādu ūdeņreža izotopu sauc par deitēriju. Deitērijs. Nu, un ir arī tāds nestabils ūdeņreža izotops ar diviem neitroniem, un tas ir tritijs. Dabā šis tritijs nav sastopams, jo ir ļoti nestabils sabrūk, uzreiz kā ir izveidots. Tālāk parunāsim par kodola spēku un kodola saites enerģiju. Starp
ja, tātad starp planētām, tātad megapasaulē un ķermeņiem makropasaulē darbojas gravitācijas spēks. Nu, tas tāds ievads būs. Tātad mēs zinām šobrīd tādu spēku kā gravitācijas spēks. Un gravitācijas spēks ir apgriezt proporcionāls attālumu kvadrātam. Ja mēs uzrakstam gravitācijas spēku formulu, tātad gravitācijas konstante reiz divu ķermeņu masu reizinājums dalīts ar attāluma kvadrātu starp šiem ķermeņiem. Tāda sakarība apraksta gravitācijas spēku. Savukārt, piemēram, mikropasaulē mēs zinām tādu spēku, kas var ne tikai pievilkties kā gravitācijas spēks, bet arī atgrūsties. Piemēram, divi vienādi lādēti ķermeņi savā starpā atgrūžas, savukārt divi pretēju zīmi lādēti ķermeņi vai daļiņas savstarpēji pievelkas. Tad šo spēku sauc par Kulona spēku. Un to lieto runājot par mikropasaules ķermeņiem, piemēram, par lādiņiem. Un Kulona spēks, tātad Kulona likuma konstante reiz lādiņš vienam ķermenim vai daļiņai, reiz lādiņš otram ķermenim vai daļiņai, dalīts ar relatīvā dielektriskā caurlaidība, tātad vide, kurā šie ķermeņi atrodas, tas raksturo šo vidi, šis koeficients, un reiz attālumu kvadrāts starp šiem ķermeņiem vai lādētajām daļiņām. Nu un tieši Kulona spēka ietekmē daļiņas var arī, kā jau teicu, pievilkties līdzīgi kā ar gravitācijas spēku. Un ja mēs ņemam, piemēram, divas tādas daļiņas kā, nu, paņemam kodolu, tad kodolā tad ir protoni un ir elektroni, kas ir pretēji lādēti ķermeņi, daļiņas, un viņām vajadzētu nu, tā teikt, pievilkties pēc šī te Kulona spēka domas. Bet mēs zinām, atoms neskāpēc nesabrūk. Protoni sēž savā kodolā, un elektroni riņķo ap to, un nenotiek šī te anihilācija savstarpējā, jeb sadursme, kad, nu, pazūd matērija. Nu, līdz ar to ir kaut kāds spēks, kas tomēr liek viņiem nesavilkties kopā. Tas tātad ir šis te kodolspēks. Kodolspēks, kas liek tomēr neanihilēt šīm divām pretēji lādētām daļiņām. Ja tātad darbībā ir tikpat liela pretdarbība pēc trešā Ņūtona likuma. Ārpus kodola, tātad šis, teiksim, tas viss atoms, ja, un atoms, tātad, nu, elektroni izmetīsim laukā elektrona apvalkā, jeb mākonī, un ārpus kodola, kodola spēks nepastāv. Tātad kodola spēks ir tikai tas, kas šo te kodolu, kas ir protoni un neitroni, satur kā vienu veselu kopā un neļauj tiem elektroniem ar protoniem savstarpēji pievilkties. Tālūk. Nu un kodola reakcijas, ja piemēram sāk notikt, tas nozīmē, ka mēs izjaucam kodolu, un lai kodolu izjauktu, ir nepieciešams to bombardēt ar kādām daļiņām, nu un tās parasti ir neitroni, vai tās varētu būt kaut kādas enerģijas, vai alfa, vai, nu, beta daļiņas, kas tātad ir tie paši elektroni. Tātad ar šādām daļiņām mēs bombardējot kodolu, varam kodolu izjaukt, atbrīvojot kodolu spēku, nu, milzīgu enerģiju, milzīgu kodolu enerģiju. Nu, tad šī ideja arī ir tā ideja, kura ir izmantota gan atomieroču uzbūvē, gan arī, piemēram, ko atomelektrostacijās, lai ražotu siltumu. Ja, jo atbrīvota tiek ļoti liela enerģija. Cik liela ir iekšējais enerģijas krājumi atomkodolā un cik daudz tos var atbrīvot kodola reakcijās?
Tāds tātad ir jautājums, cik tad liela ir šī enerģija. Nu, un šo enerģiju var aprēķināt, un lai to aprēķinātu, tā kā mums nāk ļoti populāra, jums noteikti dzirdēta formula, ko sauc par Einšteina formulu. Lūk, šāda, ja, formula. Un apzīmēsim, nu, parasti šādi raksti, bet idejiski būtu jālieto simbolu nulīts apakšā. Šo nulīti indeksu bieži neraksta, jo visās tabulās tāpat daļiņas ir norādītas miera stāvoklī. Tātad šī enerģija ir enerģija, kas piemīt miera stāvoklī. Šī ir miera stāvokļa masa. Nu, un mazais C, tas ir gaismas ātrums. Tad gaismas ātrums 3 reiz 10 8. metri sekundē aptuveni, ja mēs pieņemam, ka šīs daļiņas izplatās bakumā vai gaisā. Nu, un tad, lai atbildētu uz jautājumu, cik liela ir enerģijas krājumi un kā tos var atbrīvot, iedomāsimies tādu situāciju, ka kodola reakcija notiek saduroties diviem kodoliem. Tātad šos kodolus apzīmēsim ar lielo A un lielo B. Tātad šie divi kodoli, un, piemēram, ja šeit ir tas viens kodols, un te nāk kāds otrs kodols, tātad viņi abi divi sadurās. Nu, un sadursmes reakcijā, ja kad šie divi kodoli sadurās, rodas divi citi kodoli, kurus apzīmēsim, piemēram, X un Y. Tālāk katrai daļiņai piemīt, visām šīm daļiņām piemīt miera stāvokļa masa. Nu, tātad miera stāvokļa masa kodolam A plus miera stāvokļa masa kodolam B rezultātā, nu, nevis šeit rodas, bet padomāsim, vai ir vienāda, nē, nav vienāda, jo ir kaut kādi zudumi enerģijas, piemēram, tas pats siltums izdalās ar masu kodolam X plus masa kodolam Y. Lai būtu vienādojums, pieskaitīsim to masas defektu, tad, lai mēs šo te nevienādību zīmi likvidētu, mēs pieskaitīsim to masas defektu, kas ir radies, lai saglabātu enerģijas un masas nezūdumības likumu. Ja, nu, piemēram, divas automašīnas sadurās, ir tās divas automašīnas pavisam citādākas, un kaut kādas detaļas aizlido pa gaisu, tas būs tas masas defekts. Tātad, uzrakstot, lai saglabātu masas nezūdumības likumu, un vienādības zīmi, tātad masas defekts, ko apzīmēšu ar delta M, tās būtu tās mašīnas detaļas, kas aizlido pa gaismu, pēc sadursmes brīdī, plus, nu, tātad attiecīgi divu, nu, jau sabojāto mašīnu, jā, tā teikt, jauno elementu, masas summa. Nu, no šeit mēs varam izteikt masas defektu, ko tas vienāds. Tātad mēs no šīs te izteiksmes atņemam jauno radušos atomu masas. Tātad no šī mēs atņemam, nu, tā, pagaidām, šādi izskatās. Nu, tad, ko mēs varam darīt? Mēs varam, lai iegūtu Einšteina formulu, šo visu pareizināt ar gaismas ātrumu kvadrātu. Un to arī izdarām. Sanāk, ka mums ir masas defekts reiz gaismas ātrums kvadrātā. Un tas ir vienāds ar, nu, kā tur iereizinām iekšā. Tas varētu mēģināt to. Labi, tās iekavas liksim iekšā. Tāpat, lai uzskatāmāk būtu. Labi.
Nu, un zinām Einšteina formulu, ir mc kvadrātā, liekam to iekšā un sanāk tā. Reku, mums ir mc kvadrātā tikai deltu, defekta zīme, izmaiņu starpību, tātad mums būs kaut kāda enerģijas izmaiņa. Tieši tā enerģija, kas mums ir vajadzīga, tas ir tas, ko mēs te gribam zināt. Jā, cik tad liela enerģija izdalījās? Tas delta E, jā. Ir vienāds ar, un tad šeit atkal ir enerģija, enerģija sākotnējā pirmam atomam, plus enerģija, tā ir enerģija sākumā otrajam, nu tad Diekavs saglabāja mīnus enerģijas, nu tagad jaunajiem elementiem. Nu, lūk, tā. Nu, un šo te sauc ne tikai par to enerģiju, kas izdalās, bet šo lielo delta E sauc arī par saites enerģiju. Tā, un sī vienībās to izsaka džoulos. Nu, un ja mums sanāk reakcijās saites enerģija lielāka par nulli, tas nozīmē, ka šo atomu A un B sākotnēji sadūrās iekšējās enerģijas vairāk nekā nepieciešams, lai radītu gala produktus X un Y. Tas nozīmē, ka var pārvērst citos enerģijas veidos, piemēram, izdalās siltums. Ja kodola reakcijā izdalās siltums, vai kodola reakcijā, piemēram, izdalās gaisma. Savukārt, ja mums enerģijas šīs lielums saites enerģijas lielums sanāk mazāks nekā nulle. Tad kodola reakcija pati no sevis nevar notikt. Te izdalījās enerģija, šeit nevar reakcija notikt. Pati no sevis. Tas nozīmē, mums ir jāpievada kaut kāds papildus enerģijas devums. Nu, piemēram, tā šis pašos kodola ieročos nepietiek ar to, ka mēs saliekam divas kaut kādas urāna, piemēram, izotopa daļiņas kopā, lai radītu kodola bumbu. Mums ir nepieciešams vēl papildus pievadīt, nu, piemēram, kaut kādu elektrisko dzirksteli. Ielikt iekšā, ja, lai tātad kodola sprādziens notiktu. Nu, var arī būt tā, ka šīs masas ir pietiekoši lielas, un tad kodola reakcija sāks pati no sevis, bet ja tā nesāks, tad mums ir jāpieved kaut kas, kaut kāda enerģija vēl no malas, lai šī kodola reakcija varētu sākties. Nu, ļoti interesanti ir arī tas, ka mēs varam raksturot kodola stabilitāti. Tās jēdziens arī pastāv. Kodola stabilitāte raksturo īpatnējā saites enerģija. Tātad kodola stabilitāte raksturo īpatnējā saites enerģija. Īpatnējo saites enerģiju apzīmē ar grieķu burtiņu epsilon, un tā ir vienāda ar saites enerģiju pret darbu, kas nepieciešams, lai izjauktu kodolu pa daļiņām. Un šo te īpatnējo saites enerģiju izsaka procentos, tāpēc reizinam ar 100, lai iegūtu rezultātu procentos. Tā, un pieaugot nukleonu skaitam, tad tas nozīmē palielinās kodolā neitronu skaits, lai nukleonu skaits pieaugtu, īpatnējā saites enerģijas samazinās. Ķīmisko elementu kodola ar lielākām nukleonu skaitiem par 92, un 92 ir pēdējais dabā brīvi sastopamais atomu kodols, tas ir urāns, nevar pastāvēt dabā. Tātad lielāki par šo te, šis ir pēdējais elements, lielāk par šo te urānu, tad 93, 94 un tā tālāk.
šie te dabā nevar pastāvēt. Tos iegūst mākslīgi un viņi visi ir nestabili. Tālūk. Nu, tad tas arī būtu par šo tēmu. Viss. Tālāk sekojiet uzdevumiem. Paldies!